Un vēl no pat aizvadītajās putnu dienās Rēzeknes novadā tapa putnu būrīša un varēja uzzināt vairāk par putnu vērošanu un datu nozīmīgumu ornitologiem. Izskanēja arī skarbas atziņas par to, ko ienes klimata pārmaiņas, izzūd dažādas putnu sugas. Un plašāk Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Rāznas Nacionālā parka dabas centra pagalmā dzirdama āmuru klaudzēšana un urbju rūkšana. Te to putnu būrīši zīlītēm. Šķietami vieglais darbiņš gan neritēja tik veikli, un putnu dienu pasākuma apmeklētājiem nācās atzīt, ka putnu būrīšu izgatavošana ir gana sarežģīta. Grūti. Kāpēc? Nepareizi visu laiku daru. Domā būs vieglāk. Jā. Vajag būt vairāk uzmanību, jo pārākā te sāku. Es šodien sitīju naglas un palīdzēju mammai. Grūtākais, ka naglis neusturīja negāja. Ko vēlāk ar šo būrīti tu darīsi? Uzkarušu uz koku un lai tur dzīvotu putni. Pasākuma laikā notika nevien radošās aktivitātes un darbnīcas, bet arī lekcija par putnu būrīšu pareizu izgatavošanu dažādām putnu sugām un to uzturēšanu. Liekas, jā, ka būrītim ir vajadzīgs puļķītis, bet būtībā tas ir traucēklis arī, teiksim, par to, kāpēc nedrīkst būt ēvelēti dēļi, jā, tas arī tiek uzdots kā viens no jautājumiem. Nu, arī par to izmēru, cik lielu tad kurai putnu sugai vajag. Un kas svarīgi, ko mēs arī pārunājam, ka ir svarīgi katru gadu pārbaudīt un iztīrīt īpaši mazo dobumperētāju būrus. Pavasaris ir īpaši pateicīgs laiks dažādu putnu sugu ieraudzīšanai un saklausīšanai, jo atgriežas gājputni. Par tiem iedzīvotāji aicināti ziņot arī mājaslapā dabasdati.lv, tā sniedzot ieguldījumu ornitoloģiskiem pētījumiem. Ja paskatāmies te putnu izplatības kartē, jā, nu, Latgalē ir vairāki balti plankumi, bet iespējams ne tamdēļ, ka to putnu šeit nav, bet vienkārši pietrūkst informācijas, pietrūkst datu. Laikam tāpēc, ka dzīvojam tuvu dabai, protams, kā pamanījam, kā stārki staiga pa ciemata taciņiem, kā dzērve kaut kur kliec, dumpis. No sākuma vispār bija tāds brīnums, kas auro pie ezera. Par novērotajiem putniem vērtīgi ziņot regulāri, jo līdz ar klimata pārmaiņām mainās arī putnu sugu populācija. Vairākas putnu sugas Latvijā nu ir ļoti reti sastopamas, taču atklātas tiek arī jaunas. Kā balti ir, jā, viņas pēdējos gados sarukušas. Toties ir ienācis baltais gārnis, jā, kas agrāk bija tā, vairāk tāds dienvidnieciskāks suga, bet šobrīd Latvijā ir diezgan daudz sastopami. Šajā reizē tapušie putnu būrīši tiks izvietoti Rāznas Nacionālā parka dabas centra apkārtnē, gan pasākuma apmeklētāju tos varēja ņemt līdzi, lai uzstādītu savas mājas pagalmā. Beatrise Jakobsone, Inese Brīvere, Vitālijs Duderenoks, Latgales reģionālā televīzija.